Rečiņa mājās smaržo maize. Šoreiz saimniecei jāsacep vairāk nekā citkārt, jo ciemiņi sabrauks no visa Alūksnes apriņķa. Tad jau manīs, kam taisnība. Vai tiem, kas latviešus par izēdājiem sauc, vai tiem, kas viņus par lieliem dziedātājiem dēvē. Tas ir Werners Sams. Viņam ir dikti vecs autiņš, bet viņa harmonikas darinātas vēl taislaikos, kad tāds auto nebija pat izgudrots. Savulaik tēvam harmonikas nočiepa, bet pēc 15 gadiem dēls tās atguva, jo slaveno muzikantu Samu instrumentu pazina visa Maliena. Tik līdz tas parādījās ļaužu acīs, zagli pieķēra. Lūk, kā notiek tur, kur muzikanti cieņā. Trīs brāļi mucenieki. Tas ir vesels orķestris un leģenda. Apkārtnes puiši un meitas savās kāzās drīzāk iztiek bez mācītāja, nekā bez muceniekiem. Kad radās doma pulcināt vienu vietu un uzfilmēt malēniešu muzikantus, tas izrādījās ātri izdarāms. Bez īpašas gatavošanās un sadziedāšanās, kā tas vajadzīgs pilsētas pašdarbniekiem. Edgaram Šķenderam vijoli vienmēr pie rokas, jo Alūksnes pusē spēlēt ir tikpat ierasti, kā sienu pļaut vai govis laukt. Arī 92-gadīgais Irbes Rūdis nespēja nosēdēt mājās. Kā tad bez viņa, ja tāda balle tiek rīkota? Pats gan vairs nespēlē kā agrāk, kad viņam klausīja 13 mūzikas. Toties, ja vajadzēs, viņš katram gribētājam ierādīs kādus pārdesmit cara laika daņčus. Marija un Rudolfs Eglis. Var sacīt, ka dances viņus saprecināja. Toreiz jaunībā Rūdis bija īsts fīsters. Tā sauca dejas uzsācēju. Iesam iekšā, es iešu uz balli. Nu nāc iesam, nu nāc, klausi, jānāk, iesam, nu nāc šur. Nu, es domāju, kā ko sliktu. Tipsim atkal jāpaliek vienam. Paši. Jāiet iekšā. Es iešu uz balli, jāiet iekšā. Nu, tagad tu guli. Tā ir bijis vienmēr. Kur kaut kas notiek, vai nu dziedāšana, vai nu teātris spēlē, vai pantus skaita, tur Elfrīda Sināte pašā vidū. Re, Werners maktan lielīgs laiž, bet mucenieki tikai pasmēja. Lai skrien, bez viņiem rečiņās tik un tā nekas nesāksies. Viesi vēl gabalā, bet gaidai jau viss gatavs. Rečiņās dzīvojušas 6 kalniņu paudzes un pašiem 360 gadiem iemācījušās ciemiņus uzņemt. Brāļu kalniņu lielais pasākums bez mazbērniem būtu kā bez dvēseles. Tādēļ iejūdz baronu un nu mazie ir rečiņās. Sakiet vēl, ka latvieši viens otru ēdot. Abu brāļu kalniņu sievas, Gaida un Aija, saticīgi klāja vienu galdu, un tā jau daudzus gadus.
Mucenieki ieradušies. Tad jau drīz sāksies. Malēnieši nav vīzdegunīgi. Viņi pieņēmuši par savu ne tikai izprātotās folkloras grāmatās par latvisku atzīto, bet arī to, kas no citurienes reiz ienācis un senčiem sirdis ielīgsmojis. Varbūt jaunie, pēc gadiem 30, kā tautisku dejos rokenrolla malienas variantu. Alus beidzot sēdz vidū. Papallenas tak spēlēja šito, ka tos gadus bija. Jā, etnografiskā Katru sezonu spēlēja. Tūlīt pats saimnieks Kalniņa Jānis parādīs, kā malēnieši apietas ar krakovjaku. Sienu pļāva maira purva māliņā, Tēsardēlu sienu pļāva maira purva māliņā. Tēva loste sienu pļauj, vēlam loste meitasi, Tēva loste sienu pļauj, vēlam loste meitasi. Sienu pļāva maira purva māliņā, Tēsardēlu sienu pļāva maira purva māliņā. Vēlam loste meitasi, sienu pļauj, vēlam loste meitasi. Un tēvs riņķājā izkaptiņu, tēvs riņķājā izpēvīt, tēvs riņķājā izkaptiņu, tēvs riņķājā izpēvīt. Tēsardēlu sienu pļāva maira purva māliņā, Tēsardēlu sienu pļāva purva māliņā. Brensad bulki, terečkos kontektes, brensad bulki, terečkos kontektes. Mārtiņos un Jorenskos, tur tik trīs dzīvāki, Mārtiņos un Jorenskos, tur trīs dzīvāki. Kādi tik meldiņi un daņči nav tricinājuši šos laukus, pat tādi, kuru nosaukums nevar lāga izrunāt. Tūdaļ sāksies Hīvad. Jā, Hīvad. Tagad redzēs, ko spēj sievas vienas pašas. Deja apkārt kalnam. Sakiet, ko gribat, bet Elfrīda vienmēr ir formā.
trīs. Trādī, graulala, trādī, graulala. Goju puišu kroķēdām, ko atmiņu spēlēdām. Tu puisīti teļa purna, tu puisīti teļa purna, tu jau mani nadabūs. Trādī, graulala, es par tavu galvu liecu, ko par pūrasim tu lieci. Vēl pirms gadiem 10 Irbes Rūdis pats lieca šo tripiņu polku. Nu, tik būs. Atkal droši vien tiks Egļu Rūdim no Rutku mājām. Ubulsokas Trickis vilka, ķūders dzīsmas darināja, mozu pītes maliņā. Rutku puiši lāni beja, uz akmeņa Rutku sieja, sebežnīki garvaderi, tītus Rutkus apsaieda. Nu, pareizi. Beigās nebija riktīgi. Riktīgas apsaieda, labāk taktika. Jā, pareizi. Nu, jā, apsaieda. Jā. Vai nu apāduši. Apāduši. Bet šis ir Pades Spaņs. Nekas nav nokavēts. Muzikantiem dūšas pietiks vēl nevienam lustīgam gabalam. Vengerka.
Nu vēl provē, kas vēl jāprova no dančiem. Etnografiskais kaut dančos. Šī ideja saucas cūkas driķos. Kāds tai sakars ar cūkām, pētiet paši. Bet es saku, ka zirgi bija traki, ka muzikā spēlēja tie pa gaisu gāja. Man tēvam bija tāds vecs zirgs, ko kādā laikā nopirkts, neceļās augšā kūpstī. Šis paņem metru simboli uzro pārreiz stāvus. Malēniešu muzikantiem ir savs stils – spēlēt mierīgi, bez trakošanas, lai plosās tie, kas klausās. Toties sēžot pie kausa ar pašbrūvēto, vajadzīga ne tikai uzkoda, bet arī īsti piparota anekdote. Tad alum pavisam citas putas ceļas. Nu, taisās uz baznīcu, saproties. Saka, nobūks izdarīt, taisītas saģerbās, satais, saprot. Vai tad tu nenāksi? Saka, nē, es neiešu. Tagad iziet pa dorī bārā, saproti. Aiziet, es to pūsu fiksi vaļa un ieraudu šļuks. Šīnāk atpakaļ moduli. Vēl parāks nekā, ko nu darīts. Es fiksi gulta iekšā, tu pūs nekā aiztā pa deķi virs un guļu no... guļu mierīgs. Es ieskatīsies, lasīt deķi stāv uz trauks. Ģērbās nos, neiet uz baznīcu, vairs nekas. Tagad tev stāv gaisās, Alūksnes mācītāji jau 3 gadsimtus sūdzoties, ka malēnieši nesot tādi paši, kā ļaudis citos novados. Pārāk ietiepīgi viņi turoties pie pagānisma. Iespējams, kādu baznīcas kalpu kaitinājis arī šis danses – Hoiram. Vai tik šai dejā neparādās malēniešu erotisms? Bet tas gan visos Latvijas novados notiek vienādi. Pēkšņi kādam jaunam pārītim, mīļāks par jebkuru danci, kļūst kāds klusāks nostūris.
Un arī valses visā Latvijā skan itin līdzīgi. Malēnieši ēda un dzēra tā, ka miestiņš pār bārdu tecēja, bet dancoja un dziedāja tik daudz, ka viss tas neietilpa nedz starp saules lēktu un rietu, nedz arī starp mūsu filmas sākumu un beigām. Jā, jā, jā.